Yo. Depozīts 100 eiro plus 100% bonus 100 eiro. I tev viss jau 200, teikti 202, tāpēc bija šī uzspēlē. No mērķis ir vinēt naudu, atmazgāt bonus. Kazino tādā ziņā diezgan kruts. Daudz visa kā. Redzēs, ka to viss sanāks. Ja kaut kas sanāks, tad jau ierakstīs. Pagaidām viss. Ko aiziet? Likam gan maza, bet rauņu valties pirms tam spēlēšu, to automātu sūd nekā nedev. Dāmas, nehuj ņem, davai pilnu lauku. Jā, bļaģ, vecens pilns lauks. Red triggers, davai vēl. Tīrsa, bļaģ. Aiziet. Trīs, maz. Vajag piecas. Red trigger vajag. Nebūs neviens otrs. Vēl, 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 vēl. Saģot. Aiziet vēl. Turpinu. Oj, oj. Davai. Noliec četras vēl ir. Jā, riskēt vajadzētu vairāk, bet es nekad nespēlēju pilnām likmēm. Davai arī triggers. Vēl! Nu, ir, bļaģ, draņķis, nu. Žēl, ka nevien līnija te nospēlē. Dārga līnija. Davai vēl ar triggers ar aizielami. Aiziet vēl, vēl. Bļa, nu kur aizbraucāt? Aļo! Da, ar triggers, aiziet vēl, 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 bļa, četras, nu saidot. Piecas jau būtu labāk. Ar triggers, dirsa. Aiziet ar triggers? Nebūs? Bļaģ, ka neveicās. Nu, bum, bum, tavai dāmas vēl. Dāmas, bļaģ, kur tu aizbrauc, maita? Būtu 20 eiro vēl. Nu, aiziet vēl. Davai ar triggers. Eh, bļaģ. Tas bija laikam arī viss, ja? Man pēdējais. Nekā, bļa. Ej, ej. Nu, x 140. Normāli. Spēlēju pa 30. Nevēl nedev. Nometu likmums ir paspēlēju. Ātri iedeva. Nezinu. Kungs figņa, bet nederēs. Galvenais nenoliek piecus. Ar triggers lūdzu. Piders, bļa. Kristāli varētu ir nolikt. Būt līnija. Davai kungus. Trīs. Maz. Derēs. Ātrināsim. Aiziet, es vēl kungu. Vēl, vēl, vēl vienu, bļaģi. Kāpēc neiedēju? Būtu smuki, tad es normāli maksā divu puslaikam. 80. Neatceros, cik tu maksā pa līniju pilnu. Divi. Vai divu pus vai trīs eiro. Retriggers.
Arī dārgi. Pātrināsim, varat arī ar lūdzu kungus vēl terēs. Jā, žēl, ka nav likma lielāka. Bet, nu, ko padarīs, nepatīk man lielām likmēm spēlēt nekad. O, tas pat labi ir. Vēl, ajajaj. Davai, vēl. Bet, nu, viņš vispār nekā nedod pa 30 centiem. Kungi? Hujungi. Nu, vēl vienu noliec. Bet Rīgars aiziet. Huj. Nu, kā ir tā ir. 22 jūriki. Centiem pirmais griezens. Tas varētu būt labi, ja vismār iedos kaut ko. X100 būtu kā reize, ņemot vairāk, es jau kāšu 50 eiro, gan arī. Viena līnija laba vajag. Principā vienalga kāda līnija. Vēl dūšas kaut vai bļed dīrsa desinieks būtu nolicis pilni, arī būtu labi. Oju, emocijuši būtu smuki. Viņš tās, ka nekā negrib dot, ne? Bēdīgi, jā. Pizdecna, lopi. Davai šitās vecens. Bļet, dīrs nenolika līdz galam. Tas būtu daudz, tas ir top vecens. Cerams, ka 30 eiro iedos. Bet nenolik līdz galam. Urla. Būtu ļoti smuk, būtu kādi, nezinu, 70 eiro tad. Vēl. Vaiziet! Bļet, cūk. Un bišķi atspēlējāmies. 187. Mums spēlēs pamazāk likmi teikt. Otrais griezēns. Kaut kā veicās. Final Reels of Life. Pa tukšo aizgāja 6 vai cik eiro. Ņemsim reiz 3. Mazāks risks, vairāk iespēja kaut ko vismaz vinnēt. 60 centiem kā nekā. Priekš man tas daudz. Bļet, tu satlikt vismaz kaut kāds līnijas. Pīderestina. Zet. 6 centiem jau vienalga var ir labi sabirt. Protams, kaut ko noliks. Davai vēl. Ir. Tas daudz. Tas ir normāli. X50, 30 eiro būs, jā. Tik vien, laikam. 45 nebūs tik daudz. Bļa, pilnu lauku noliec. Ido pāris sots un mirsna. Kungi, saidžot, pie dirsts man derēs. To dēl kungs, rauviņu valns. Lēd, kaut kalpus tikai pilnu lauku noliec. Pri adrenalīns pausim kāp jārā jau. Dūžus derētu. Vienalga baltos arī der. Red triggers. Huj. Beļē, negribu vairs dot nekā. Lūdzu, noliec kaut ko. Nu, davai pāris līnijas vēl. Kaut lētas kungs, kaut vai lietas pofīna. Kļipa 60 centiem uz šā piedirsna. Nu, lops. Pēdējie divi griezieni. Nē, piedirsīs.
Давай кол. Žēl. Bet nesen bijis 50 pāris minūšu laikā jau 200 pāri. 215. Normāli. Kas tajā bonus spēle? 50 centi. Redzēs, kas sanāks. Uj, beigās. Bļaģi, beigās vajadzēja nolikt. Vai vēl? Ai, pēd beigās. Ne tur. Kaut gan laikam būt arī labi, ka tur nolika. Ah, ir jūs neiet. Otro. Jā. O, bļa, tur līnija vesela. Divas, bļa, jop tavai maķi. Nevēroju. Re, trigger, davai, vēl, vaildu, bļaģi, otro, bļaģi, pimps, vaildu uzlika. Nu, pidarasts, bļa. Tur tāpat būtu, ot, trešo, ceturto vajadzēja likt, būtu ritīgais zanosīgs. Mūdaks norāva baigo vinni. Atkārtumā vajadzēs apstīties. Ceturto. Ceturto. Līnija laikam ne nav. Bļe. Aizmugrē. Retriggers. Bļe, nogriezās. Kaut kas ir nospēlējis. Vispār labi iet. Vienu mega vinu vajadzētu vēl. Trešo teikt vajag. Bet tur laikam īsti nedarēja. Ceturto vajadzēja. Ā, nebūs labs. Cet video, bļa ne to. Norāva. Nu ir ok, 37 eurīki. Mocija, pa 25 centi samocija. Negribējās riskēt. Ņems to pašu. Trīs dažādi veidi režīmi. Es par šito ņem. Nedomāju, kaut ko baigi iedos. Kaut gan kas to lezina? Oi, tikai neuz Wild. Kas tur nospēlē? Nā, huiņa. Ceturto. Darēs arī šis. Ceturto. Ā, varēja pirmo arī, bļet, pirmais nebūtu tas. Trešo. Trešo lūdzu, bļet, dirsa, nahuj. Septiņi būtu nospēlējuši. Ceturto. Jā, šo, kāk negribu dot vairs neko daudz. Otro vajadzētu. Bļe. Trešo. Pīderastina. Trešais jābūs labs. Nu tā, sau. Tik normāli iedevu pēdējā griezienā.